diezgan ilgs laiks pagāja, kamēr es vispār sapratu, ko un kā es gribētu uzrakstīt. Un tad kaut kāda daļa no tās saprašanas bija arī doma par aizstaigāšanu kājām no Rīgas līdz Valkai. Savukārt, no tās domas līdz tai reālajai iešanai vēl pagāja kaut kādi, man liekas, 3 mēneši. Jo es ir izdomājis, ka ja jau es eju, tad man ir jāiet tieši tajā gada laikā, un par kuru es grasos rakstīt, nevis, teiksim, jāiet ziemā un pēc tam jāraksta par rudenu vai tam līdzīgi. Tu taču saproti, ka divreiz iekāpt vienā upē nav iespējams. Par to jau arī lielā mērā ir visa grāmata īstenībā. Jo cilvēks, kurš sēž te un tagad, tenī brīdī, kad viņš mēģina rakstīt kaut ko par pagātnes notikumiem, tie vienmēr ir kaut kādi mēģinājumi iekāpt tajā tevis pieminētajā upē. Un jo lielāks laiks ir pagājis no tiem notikumiem, kuros tu mēģini iekāpt, jo tas ir grūtāk. Tad nāks izmantot visādus palīgu līdzekļus. Nezinu, sākot ar vecām avīzēm, mēģināt tajās kaut ko atrast un saprast, vai, nu, ejot pārgājienā. Bet vecās avīzes, kas, nu, bieži vien tiek izmantotas rakstot vēsturiskas grāmatas, un to var ievērot arī tagad, nu, šajā te romānu sērijā, man liekas, visi trīs šobrīd iznākušie autori ir cītīgi lasījuši tā laika avīzes. Es nepārāk, godīgi sakot, īstenībā avīzes nebija galvenais informācijas avots, bet viņas ir ārkārtīgi kārdinošs tāds avots, ja tā, jā, avots, jo tu var patiesībā, tajā brīdī, kad tu sāc viņas šķirstīt, tu aizmirsti par visu pārējo. Arī par to, par ko tu vispār esi gribējis rakstīt. Un līdzīgi kā, teiksim, Wikipēdijā kaut ko skatoties, ar vecām avīzēm ir ļoti līdzīgi. Pēc kaut kāda laiciņa tu jau esi aizmirsis, ko tu esi gribējis tur atrast. Bet tu arī pats esi strādājis avīzē? Jā, gadus 11 šķiet, es esmu nostrādājis avīzē. Un droši vien saproti, ka tas, kas, nu, nav jau iespējams arī precīzi un patiesi attēlot to, kas noticis ir vakar. Jā. Kur nu vēl to, kas ir noticis pirms 90 gadiem. Jā, jā. Un kur, nu, kurā vietā var novilkt to robežu, rakstot vēsturisku romānu? Varbūt vispār jāatsakās no mēģinājumiem un vēlmes attainot kaut ko precīzi un patiesi. Nu, darbojoties ar šo romānu, pie kaut kādas līdzīgas sajūtas es arī nonācu. Ka, teiksim, tādā, tā, ka tu ņemtu un uzrakstītu, notika tā un tā un tā, kaut kāds tur sižets, kaut kādas peripētijas, un, nu, tad tas arī būtu tas vēstures atveidojums. Man likās, ka tas galīgi kaut kā nestrādā. Un tad es izdomāju, ka varbūt tam vēsturiskumam ir jāveidojas, nu, katra paša lasītāja galvā no tām izaivielām, kuras es viņam piedāvāju. Tas ir, nu, es varētu dot tikai kaut kādas tā kā punktus, bet to savienojumu starp tiem punktiem lasītājiem ir jāatrod pašam. Bet tu rakstot vai ķeroties klāt, mēģināji saprast vai apzināt to mērķi, kāds vispār ir šai romānu sērijai uzlikts?
Nē, es par kaut tādu kopīgu mērķi nedomāju. Tas uzreiz droši vien nozīmētu sevi kaut kā ierobežot un iedarbināt kaut kādus aizdomus, piemēram, par to, ka nu, tagad vai lasītājiem tas liksies tā vai šitā un tā tālāk. Tas man galīgi nebija svarīgi. Es pats biju izgudrojis savu tos kaut kādus tādu apgrūtinājumu sēriju, un tad es rakstīšanas laikā centos ar tiem apgrūtinājumiem tik galā. Un, nu, pats galvenais bija, kā uzrakstīt vēsturisku romānu tā, lai man tas pašam šķistu interesanti. Tas bija pats galvenais īstenībā. Un es sapratu, ka es jau teicu, ka tā recepte aprakstīt kaut kādus cilvēkus un notikumus un pateikt, tā tas bija, nu, tas galīgi man nebija interesanti. Un es sapratu, ka tā ir baigā mānīšanās. Tāpēc man vajadzēja, nu, tāpēc es izdomāju to recepti, kā varbūt es pats varētu justies, ja es nonāktu kaut kādā tajā noteiktajā vēsturiskajā brīdī vai situācijā. Ar kādu nolūku tev šķiet cilvēki varētu lasīt tavu romānu? Kāpēc vispār cilvēki lasa? Lai iemiktu vakarā. Viens variants, jā, lai nosist laiku. Tā laba metafora, nosist tos 90 gadus. Jā, tas vēsturisks romāns ir īpaši labs, lai nosist laiku. Bet lai jūs zinātu? Es par tā literatūras ļoti negribīgi izteiktos tā, ka tas ir to, kāds lasa, lai kaut ko uzzinātu par kaut ko. Nu, ja nu vienīgi pats par sevi kaut kādā ziņā, tad, kad sakrīt kaut kādas aprakstītās lietas ar pašu cilvēka pieredzi vai sajūtām, un tad cilvēkam sāk likties, ka viņš kaut ko vairāk ir sapratis. Tā iespaidā. Bet vai to var savu uzzināšanu? Nē. Nu, uzzināt var visu kaut ko no vecām avīzēm, piemēram, vai no uzziņu literatūras. Bet tā jau ir vai tāda izklaida, man liekas. Nē, nu, tu var, protams, ir arī kaut kāda zināšana, kas pat par sevi ir izklaida. Teiksim, ikdienas ziņās, kad tiek pastāstīts, ko tur kāds zinātnieks ir izgudrojis. Nu, ar šo zināšanu, ka tu tagad to esi uzzinājis, tu neko neiesāksi īstenībā. Es tagad braucu šurp, pa radio bija pārraide, kurā sarunājās divi 3D printēšanas speciālisti. Un viens stāstīja par to, kā ir iespējams izprintēt aknu šūnas, un otrs par to, ka pirms ballītes ir iespējams izprintēt kurpes, kuras pēc tam var izmest, jo viņas ir bioloģiski sabrūkošas. 2012. Es to dzirdēju, tagad es to zinu. Nu, un tad tā bija tīra izklaide.
Ne, tā izklaide jau darbojas arī pat nevis kā zināšana, bet kā uzzināšana tieši. Arī pats, tas tur arī tas savs azāds, protams. To kutināšanu sagādā tas uzzināšanas brīdis. Mm-hmm. Tu vari pēc tam to aizmirst un pēc diviem mēnešiem vēlreiz izlasīt to pašu ziņu ar tādu pašu aizrautību. Vai, nezinu, puspamodies no rīta pēkšņi atcerēties kaut kādu dīvainu vārdu, kurš ir parādījies tajā ziņā. Pat neatcerēdamies par šī vārda nozīmies, piemēram. Vai tev romānu var lasītājs izmantot kā ceļvedi un atkārtot tavu ceļu? Jā. Geogrāfiski tas maršruts ir dokumentāls, es teiktu, jā. Var kartē iezīmēt visādas punktiņas un apmeklēt. Var izdot Lonely Planet. Ir Lonely Latvian. Mm-hmm. And Dark also. Bet ko tu gribētu rakstīt nākamo? Ceļojuma laikā vai telpā? Nav jau tā, ka es nebūtu šo to izdomājis, ko rakstīt. Mm. Kaut kā atkal iznāk krāmēties ar tieši ar tiem vēsturiskiem notikumiem. Un tādā ziņā, protams, to uzskatīt par ceļošanu laikā. Lai cik tas arī, kā es pats pat teicu, ir neiespējami. Bet droši vien tajā tieši kaut kas ir, tā visu laiku tā. Apzinoties, cik tas ir neiespējami, ir visu laiku vilinājums ar to nodarboties.